Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīts ir saulēns un jau pat laban valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz plus 10, plus 15 grādiem. Kurzemes piekrastē rietumos tā paaugstinājusies līdz plus 19 grādiem. Nedaudz dzestrāks rīts ir Madonas un Zosēnu apkaimē, kur gaisa temperatūra šobrīd plus 9, plus 10. Diena būs saulaina un karsta. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 28, plus 31 grādam. Valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmainas dienas. Dienvidu puses vējš. Un līdz ar stipro karstumu, kas šodien ir gaidāms valsts lielākajā daļā, Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzelteno brīdinājumu par stipru karstumu. Un dienas vidū nevajadzētu ilgstoši uzturēties tiešos saules staros, tieši tamdēļ, ka būs stiprs karstums, bet arī ir iespēja, protams, gūt saules apdegumus. Tātad brīdinājums par to, ka visā valstī stiprs karstums. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā rīts ir saulains un silts šobrīd gaisa temperatūra plus 16, plus 17, bet dienas laikā spoži spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 30 grādu atzīmē. Par laikapstākļiem kādi gaidām turpmākajās dienās, tad naktī uz sestdienu sākot no rietumiem Latviju šķērsos plaša nokrišņu zona, ir gaidāms lietus, brīžiem līs arī stipri un intensīvi, tāpat atsevišķos reģionos gan Kurzemē, gan valsts vidienē un valsts austrumos ir gaidāms pērkona negaiss. Negaiss laikā krasas vēja brāzmas, tāpat iespējama krusa. Naktī gaisa temperatūra no plus 16 līdz plus 23 grādiem, dienā no plus 19 līdz 25 grādiem, sestdien vēl valsts austrumos saglabāsies karsts laiks līdz 27-29 grādiem. Bet jau svētdien jutīsim augstās atmosfēras frontes ietekmi un nakts būs dzestra plus 9 plus 16 un arī dienas laikā gaisa temperatūra vien plus 20 plus 23 grādu robežās. Svētdien nokrišņu būs mazāk, tomēr vietām ir gaidāms arī neliels īslaicīgs lietus. Ielūkosimies par to, kāda laikapstākļa šobrīd valda Eiropā, tad Eiropas dienvidos, kā arī Eiropas centrālajā daļā, joprojām valda daudz vietas stiprs karstums un gaisa temperatūras sasniedz plus 30 grādu atzīmi, vietām Spānijā pat pārsniedz 40 grādu atzīmi. Un šodien Atēnās diena saulaina, karsta plus 33, Romā līdz plus 34 grādiem, Madridē plus 37. Parīzē 26 grādi, Londonā diena ir gaidāma nedaudz vēsāka, 22 grādi, bet daudz vietu Vācijā, tāpat arī Polijā un Čehijā gaisa temperatūra sasniedz 30 grādu.